Par iepriekšējo video un komentāriem. Gribēju papildināt, ka mērķis likuma grozījumiem jau ir atbalstāms. Tik veids, kā to plānots panākt, manuprāt, ir atžgāns. Kā piemērs, auto tirdzniecība. Pārdodot auto, jaunais sennieks taču neatbild par vecā saimnieka sodiem. Tu nevari pārdot auto, kamēr nenomaksā sodus. Arī, ja nepārdod auto, pie tehniskās apskates vai laicīgāk piespiež apmaksāt sodus. Manā piemērā es ar pārdevēju, protams, biju vienojies, ka parāds iekļaujas pārdošanas summā, un man atlika tikai noskaidrot, cik parāds vispār ir liels. Šis process ne tikai sarežģīja un paildzina darījumu gaitu, bet uzliek savus izaicinājumus. Jo ir parādi, kas parādās zemes grāmatā, kurus tiesu izpildītāji ir uzlikuši atzīmes veidā. Bet tāpat ir jāprecizē gala parāda summa, jo papildus ir vēl tiesu izpildītāja honorārs un soda procenti. Un ir parādi, kuriem nav nozīmēti tiesu izpildītāji, vai viņi vēl nav uzlikuši nodrošinājumu atzīmes veidā. Un tad ir jāsaprot, pie kura pakalpojuma sniedzēja vispār jāinteresējas. Manuprāt, parādi ir jāpiedzen laicīgi, un tas tāpat kā līdz šim ir pārvaldnieka pienākums. Un nav jāgaida vairāk gadi, kā manā piemērā 7 un vairāk gadi, kamēr parādi sakrājas, un tikai tad sākt piedziņu. Ir jāsakārto tā, lai piedziņa šajos gadījumos ir ātra, vienkārša un lēta, un tad nebūs jāuzveļ šī nasta uz pircēju pleciem. Kā jūs domājat? Ierakstiet komentārā.